Nekuram katram ir iespēja iznest Latvijas vārdu pasaulē, un man ir dota šī iespēja caur sportu. Tā ka vienmēr man pajautā, no kurienes jūs esat, es saku, jūs vēl par mums dzirdēsiet. Un tad, kad skan Latvijas himna un plīvo Latvijas karogs, tad tas pacēlums ir vēl lielāks. Katru reizi būs cita atbilde, kādas sajūtas ir, jo tas ir jāizdzīvo. Bet tā Latvijas himna un karogs, tas ir divas tādas lietas, kas nu, nekā es eju un daru to visu. Tā Latvijas vārda nešana pasaulē ar sportu tieši vairāk saliedē to tautu, jo man vienmēr katru reizi pēc sacensībām telefons ir karsts ar visiem apsveikumiem un paldies vārdiem par to, ka mēs, ko mēs daram. Ja mēs viens otru atbalstīsim, stutēsim, tad arī varbūt cilvēks vienam palīdzēs, tas atkal nākošam un beigās varbūt visi kopā mēs beidzot būsim draudzīga tauta un atbalstīsim cilvēkus jebkurā dzīves situācijā. To ir ļoti grūti formulēt, kas ir demokrātija. Katram tā būs sava kaut kāda formula. Kas ir demokrātija? Man pieņemsim demokrātiju to, ka es varu brīvi balsot, es varu brīvi Latvijā izteikt savu viedokli. Es varu vienkārši brīvi justies un nekur nebūt ierobežotai, jebkurā sfērā, darbā, sportā, ikdienas dzīvē. Man bija iespēja izbaudīt dzīvi citur un atgriezties atpakaļ Latvijā. Un, lai vai kur tu atrastos, mājas paliek mājas un es atbraucot uz mājām, es sapratu, ka nekur nav tik labi kā mājās, jo tiešām šeit ir ģimene, te ir cilvēki apkārt un te ir tiešām tā brīvība. Laikam darot Latvijas labā lietas, to, ar to arī savu patriotismu pacela augstāk un augstāk. Un es varu teikt, ka man pat nepietiek tie 100% pateikt, ka es esmu patriotiski. Es esmu līdz sirds dziļumiem latviete un es esmu lepna par to, ka es esmu Latvijā dzimusi, augusi un izjutusi to burvību, to, ko man Latvija devusi.